Zaļais koridors vēža slimniekiem darbojas, taču ne visi to drīkst izmantot, lai ātri satiktu speciālistu un veiktu izmeklējumus. To atzīst gan onkologi, gan ģimenes ārsti un arī slimnieki. Konsultācija un konkrētas pārbaudes tiek tikai tiem, kuriem aizdomas par onkoloģisku saslimšanu konstatētas pirmo reizi. Ja slimnieks vēzi jau ir pārcietis un tas atkārtojas, uz viņu šī iespēja neattiecas, stāstāja Kinta. Latvijas onkoloģijas centrā rinda pie reģistratūras ir gara, bet vadība apgalvo, ka pirmreizējie pacienti ārstu satiek 2 vai 3 dienu laikā apejot pārējos. Paši vēža slimnieki gan stāsta ko citu. Aizdomas arī man pašai tieši šajā periodā bija uz recidīvu, uz ādas. Un man vajadzēja diezgan nedēļas, vairākas nedēļas lūgt ģimenes ārstu. Kā mani var nosūtīt, ja man ir aizdomas uz ādas vēzi? Kā to izdarīt? Un tikai ne katrs ārsts to vēl proti izdarīt, ģimenes ārsti visi vēl neprot. Tāpat tās cilvēki mēneši līdz 2 mēnešu laikā tiek pie šiem te izmeklējumiem. Tāpēc ir cerīgi, ka ir šis zaļais koridors, ka viņš ir paredzēts, bet, diemžēl, viņš vēl pilnībā nestrādā. Visiem šiem pieredzes stāstiem onkoloģijas centra vadība piekrīt. Diemžēl, ja cilvēkam diagnoze vēzis jau reiz ir noteikta un ārstēta, viņš pa šo zaļo koridoru doties nedrīkst. Zaļais koridors ir noteikts atsevišķām onkoloģiskajām saslimšanām. Un tas strādā. Pat labam pacientam tiek 3. dienā jau pie speciālista. Bet ir otra lieta, ir pirmreizējais vēzis, bet tās diagnozes, kas nav zaļajā koridorā, un tās gan mēs apkalpojam 10 dienu laikā. Latvijas onkoloģijas centra uzskaitē ir vairāk nekā 70 tūkstoši pacientu. Katru gadu šeit tiek konstatēti vidēji 11 tūkstoši jaunu onkoloģijas slimnieku. Aiki Inci Oržbickis, Latvijas televīzija.